Te pirmā reportāža no ciklona. Te mēs esam tagad Sabilē. Un te izbaudam vēju, un tad te var ļoti labi redzēt, kāds izpaužās. Un tas jau pirmais ir sezonas sākums. Un jau pirmā parādība, kas saka, ka gads būs baigi trakais. Jau pirmās nepatikšanas. Esam pilnībā ieputināti. Un netiekam ārā. Ja? Visiem jābrauc atpakaļ! Sastrēdus visiem jāvāk atpakaļ. Paņem. Hapo līkumiņš. Ne, nezinu, nenobremzē laicīgi. Nu, gribēju vēl tā ātrāk izbraukt šitad, kā ieslīdēt tā taisnība. Laikam reti, kuram tā gadās. Nu, nezinu, man pieeja. Nu, kādu sajūtas bez avārijas? Ļoti labi, kā. Mazliet bail, bet tā pa lielam. Visiem ir veselībai kārtībā. Vai jums tur bija reāls apdraudējums dzīvībai? Un jūs jūtāt adrenalīnu piepildumu? Mums šitai maiņā to inventāru jāatstājies. Kaut kalma. Stundas 5 stundas 7 vati. Tāpēc tev baigi labie zābaki. Adel Bello 875. Un cena? Nopiek humčās pa 2 lati, vivala humana. Šitām slēpo tā kā traks. Sportam nē. Pārbīdi, pārliet. Iestam iekšā, uzliekas kājas. Lai kvaišķi kalnas 180 izlāšu kaulas. Tiekās mājā.